Cilvēks ir tāds radījums, kurš bieži tic visam, ko viņam saka. Turklāt īsti neskatās, ar kādām druskām piebāž savu galvu. Un ja arī tur gadās, kas jēdzīgs, tad nereti pret to attiecas nenopietni. Reizēm nezinot, ko īsti iesākt ar uzkrāto, izsaito to vējā. Un tā viņš muļā līdz galvai piegriež un sanāk viens kārtīgs pļukts. Tādēļ cieni savu galvu un izvēlies tev vispiemērotākās studijas Latvijas universitātē. www.gribustudēt.lv Latvijas universitāte. Garants Latvijas attīstībai.